Debesis nav tikai tās, kas pāri mūsu galvām. Debesis iestiepjas lejā līdz pat zemē. Katru reizi kājai pieskaroties zemē, mēs staigājam pa debesīm. Kad iesi pa pilsētu, atceries to. Un padomā, cik ilgi šodien esi staigājis pa debesīm. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Mēs esam kopā dievkalpojumā 3. adventa svētdienā. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Tu uzvilkoji, kungs, savu zemi. Tu atjaunoji Jēkabu. Tu atvaidi pārkāpumus savai tautai. Tu apklāji visus tās grēkus. Tu apvaldīji savu naidu, novērsies no savu dusmu kvēls, atjauno mūs, glābē Dievs. Savā uzniknumu, kas tev uz mums, vai mūžam tu būsi noskaities uz mums, vai ilgs tavas dusmas uz audžu audzēm, vai tu negribi dzīvināt mūs no jauna, vai tava tauta priecātos tevī. Rādi mums, kungs, savu žēlstību un savu pestīšanu dod mums. Gods vai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Un gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Šajā brīdī mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad iekšēji varat atbildēt uz to
Tas kungs to ir dzirdējis. Un uz tādu jūsu grēksūdzu, kā aicināts un iecēls Dieva vārda kalps, sekotams Kristus pavēlēja, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu Tavu dēvu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Par četru stundu Dievam pateicos, par kaltu vienu, par četru nodzīvotu dienu. Un ja ar man tik sākas tiek, un ja ar man tik sāpes tiek, par katru stundu Dievam pateicos, ka viņš man dzīvot liek, ka viņš man dzīvot liek. Man arī aiziet būtu prieks, kā aiziet strauti, pazūds liekas, kā aiziet strauti, pazūds Šajā divkalpojumā būs divi lasījumi no Lūkas evaņģēlija. Pirmais no tiem no trešās nodaļas. Cēzara Tibērija 15. Valdīšanas gadā, kad Poncijs Pilāts bija vietvaldis Jūdejā un Hērods tetrarks Galvējā, un Filips viņa brālis tetrarks Itūrējas un Trahonitīdas zemēs, un Visanīs tetrarks Abilvēnē, augsto priesteru Hannas un Kajapas laikā, Dieva vārds nāca tuksnesī pār Jāni, Zaharijas dēlu. Viņš gāja pa visu Jordānas apvidu, sudinādams grēku nožēlas kristību grēku piedošanai, kā rakstīts praviešu Jesejas grāmatā. Saucēja balss tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas. Katra ielai vai to piepildīta, un katrs pakauns un paugurs vai tiek novīdzināts, līkumi vai top taisni, un grambas pa līdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dieva pestīšanu. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Un kad mēs sakam šo ticības apliecību, mēs vienmēr atceramies mūsu kristīgās ticības sākumu, jo šī apliecība mūs savieno ar visu kristīgo baznīcu un visām draudzēm visā pasaulē, un tā mums vienmēr atgādina arī to brīdi, kad mēs katrs tikām kristīti. Toreiz, lai arī varbūt bijām tik mazi, ka nemācējām pat runāt, tie visi, kas ar mums kopā bija, šo ticības apliecību sacīja. Tā bija ar mums kopā pašā sākumā. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā trešajā adventa svētdienā. Un ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija pirmās nodaļas. Viņa tēvs Zaharija, Svētā Gara piepildīts, pravietoja. Lai slavēts kungs Izraēla Dievs, jo viņš ir uzlūkojis savu tautu un devis tai pestīšanu. Un viņš ir cēlis mums pestīšanas ragu sava kalpa Dāvida namā, kā viņš kopš sendienām ir runājis caur svēto praviešu muti. Glābt mūs no ienaidniekiem, no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlsirdību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību, zvērestu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahāmam, lai mēs no viņa ienaidniekiem izglābti bez bailēm svētumā un taisnīgumā viņam kalpojam visa sava mūža dienas. Un tevi, bērniņa, saugs par visaugstā pravieti. Tu iesi kungam pa priekšu sataisīt viņa ceļu, vai dotu viņa tautai pestīšanas atziņu,
caur grēku piedošanu, mūsu Dieva sirds žēlsirdības dēļ. Tādēļ rīta zvaigzne mūs no augšienas uzlūkos, lai mirdzētu tiem, kas mīt tumsā un nāvu sēnā, un atgrieztu mūsu kājas uz miera ceļu. Un bērniņš auga, un kļuva stipras garā, un bija tuksnesī līdz tai dienai, kad viņam bija jāparādās Izraēla priekšā. Tā Kunga evaņģēlijs. Mēs Tev pateicamies, Debesu Tēvs, par Tavu vārdu, par Tavu labo vēsti, par Tavu gaismu un cerību, ko Tu sniedz mums savos vārdos. Jo tie ir, bija un notiek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, daudziem no jums nav sveši mūsu mazie Ziemassvētus gaidīt palīdzošie rakstiņi ar nosaukumu 40 dienās līdz Ziemassvētkiem, kurus pa vienai katru dienu Facebookā publicē Lutera draudze, nu jau 28. dienu. 28 jau ir, kopā 40. Tātad līdz Ziemassvētkiem būs vēl 12. Es neesmu nekāds lielais skaitļu fans, taču tad, kad uzrakstīju šo iepriekšējo teikumu, es sapratu, ka šodien šī svētdiena no Ziemassvētkiem atrodas tikpat tālu kā zvaigznes diena, tikai uz otru pusi. Līdz Ziemassvētkiem vēl 12 naktis. Bet senā tradīcijā 12 naktis pēc Ziemassvētkiem saucās par svētajām, 12 svētās naktis. Nu, nav gan vēl izdomāts, kā saukt šīs 12, kas pirms. Nav nekāds brīnums, tikai nu pat aptvērām, ka tādas vispār ir. Bet maģiskās domāšanas cilvēki ticēja, ka tajās 12 vētrainajās ziemas naktīs pēc Ziemassvētkiem. Šajās vistumšākajās gada naktīs senie cilvēki ticēja, ka uzdarbojās ļaunie gari. Un īpaši ļauni cilvēki šajā laikā pārvēršoties par vilkačiem. Tāpēc tas bija tāds ļoti baiss laiks, kurā labāk bija sēdēt mājās un apkārt liek nestaigāt un lasīt Kurzemes vilkaču stāstus. Bet ja nopietni, varbūt tieši šo seno arhaisko pirmatnējo baiļu dēļ par Kristus piedzimšanas dienu arī noteica pirmo no šīm vētrainajām naktīm, vistumšāko no visām, visbaisāko, lai vēstītu, ka šajās vētrās un bailēs, naktīs un augstumā ir dzimis bērns, kas nes mieru un rimtumu, gaismu un siltumu. Ka ir gaisma, kas var iedegties pat tumsas bezdibenī. Jo senatnē patiešām šis laiks, kad tumsa sabiezē visbiezāk un saules gaisma sāk pazust jau gandrīz vai drīz pēc tam, kad uzvakus, tas nebūt nebija kāds svētku laiks. Tas tiešām drīzāk bija baiļu, neziņas, tumsas piepildīts laiks, varbūt visbaisākais laiks visā gadā. Padomāsim par šo. Tas bija gaismas pazušanas, cerību izplēnēšanas, tumsas uzvaras laiks. Jo senais cilvēks, kurš neko nezināja par astronomiju, šo laiku pārdzīvoja pavisam citādāk nekā mēs. Nu varbūt tā, kā dzīvnieki pārdzīvo uguņošanu, vai kā bērns pārdzīvo satumstošu vakaru un vecākus, kuri solīja būt mājās, bet joprojām viņu nav. Tas bija laiks, kuru neviens negaidīja. Drīzāk cerēja, ka varbūt šogad tas paies seceni. Un kāds prieks visus pārņēma, kad šis nesaprotamais laiks bija garām, kad dienas kļuva garāks un tums sāk atkāpties. Un pēdējā no šī 12 nakšu vakariem vakarā pirms zvaigznes dienas sākās karnevāli un līdzīgi svētku un viss svētīja ar svēto ūdeni, lai visā pamostos gaismu un dzīvību un tums un ļaunums atkāptos. Mēs gaidām prieku, dāvanas, gatavojamies svētkiem, ilgojamies pēc šīm 12 naktīm, pēc Ziemassvētkiem,
pēc vecgada vakara, domājam, kā viens otru iepriecināt, kā viens otram sagādāt svētkus, bet senais cilvēks šo laiku sagaidīja bažu pilns, piesardzīgs, aizdomīgs, nobriņojies, nu tā kā gaida krīze, vētru vai pandēmiju. Viņiem 12 naktis pēc gada tumšākās nakts ar tādu bālu cerību, ka drīz varbūt tās beigsies un atspīdēs cerības zvaigzni. Bet mums tās 12 naktis, nu tā, ka svētki pamazām beidzas un no lielas gaismas pārvēršas mazā zvaigznē, līdz atkal atgriežās ikdiena, steiga, lietas, mājas, darbs un veikals. Es domāju, interesanti, cik ļoti lietas mainās. Kā tās kļūst par sevis paša pretstatiem? Un laikam tāpēc es nevaru iedomāties vēl labāku vaiku Kristus piedzimšanas svētkiem kā šo. Gan senajam, gan ir varbūt šī gada cilvēkam. Tumšu, baiļu pilnu, varbūt jā, visbaisāko vaiku šajā gadā. Tieši tad, kad šķiet bailes ir uzvarējušas un ļaunums ap mums sakļāvies un nekā laba vairs nebūs, mēs svinam gada gaišākos svētkus. Gada visbaisākais laiks kļūst par gada skaistāko laiku. Mēs atrodam vistumšāko brīdi savā dzīvē un uzdrošinamies arī tajā neatteikties no svētkiem. Kaut ļoti maziem, kaut visniecīgākajiem. Es domāju, varbūt tas arī ir patiesas ticības musturs. Šodien visā pasaulē vecāki piemin savus mirušos bērnus. Ir otrā svētdiena decembrī. Arī mūsu Lutera baznīca šodien būs vaļā ilgāk līdz 3 pēcpusdienā, lai tie, kas to vēlētos, varētu atnākt, aizdegt svecītes. Un klusumā pieminēt šos mazos atnācējus, kuri ir aizgājuši ātrāk, nekā jebkurš no mums to bija domājis. Kad bēdz mūs iemet neskaitāmās vētrainais naktīs, ir varbūt labi starp visām tām ik pa brīdim atrast vienu, kurā tu noviec malā visas bailes un paliec tikai ar zvaigznēm, kas vēstīja aiz visas tumsas, kas tev apklā ir kāda gaisma. Atrast nakti, kurā tu ļaujies pamosties mieram, ka visas lietas, kuras tu turi savās rokās un sirdī, ir drošībā. Ir svarīgi atrast šajā laikā nakti, kurā aizvarot acis, tu drīkst aizmirst arī bažas. Tādu nakti, kurā tevi nes un apļauj Kristus mīlestību, kas ļauj visām lietām notikt un būt tādām, kādas tās ir. Atrast nakti, kur tevi iemidzina, kurā tevi iemidzina šī mīlestība. Un varbūt tā ir tā svētku nakts. Tā ir tā nakts, kas ir lūkšana un dāvana un Ziemassvētka reizē. Varbūt tā ir nakts, kurā nav daudz prieku un nav daudz smieklu. Un tomēr šādās naktīs varbūt visvairāk arī mostas ticība. Un tad tu apjauti, ka tas, kas tādā naktī ir piedzimis, tas ir uz visiem laikiem, uz visiem taviem laikiem šajā pasaulē. Un es ticu, ka ir šādas nakts, kurās kaut kas tāds vienmēr var notikt. Jo tā ir, ka svētki nāk un paiet, bet naktis jau nebeidzas. Un vai mēs būtu tie senie cilvēki vai šī gada cilvēki, vienmēr mums priekšā ir kādas naktis, kurām netiekam cauri. Un katram mums ir kādas naktis, kurā tums sabiezē visvairāk. Un varbūt tas arī ir šo Ziemassvētku paradoks. Sagatavoties svētkiem, atrastiem īsto vietu un laiku, nozīmē satikties arī ar tumšāko, bailīgāko, ļaunāko. Tas paradoksāli. Svētki būtu jāsvin tad, kad dzīve atkal atgriezusies vecajās sliedēs, kad viss beidzies, kad viss beidzot normāli. Bet Ziemassvētki mums māca vienu pavisam citādāku svētku musturu.
Tie ir svētki bailēs, tie ir svētki tumsā, svētki neziņā, svētki bēdās, svētki kapos, svētki, kad gaisma norietējusi, nevis, kad tā uzvakusi. Vasaras svētki ziemas tumsā, lūk, kas ir Ziemassvētki. Jo Ziemassvētku zīme ir bērna piedzimšana manā tumsā un manā ellē. Visā tajā baisajā, ko es pats sevī neapzinos, visā tajā baisajā, kas ir šajā pasaulē, tur piedzimst bērns. Un tur manā ēna valstībā nokāp Jēzus, rokas man pretī stiepdams vai uzmanīgi vēsta mani mājās. Palīdzēt šajā tumšajā naktī atrast ceļu un atpestīšanu. Tas man iet ļoti kopā ar vadmatīvu, kas kopš seniem laikiem stāv pār 3. Adventa svētdienai. Sagatavojiet kungam ceļu, sataisiet kungam ceļu. Ir kāds kungs, kas manī un mūsos grib ienākt, tikai izskatās bieži vēl nav gatavs ceļš. Esmu ļoti pieredzis pie šiem vārdiem, pie šī vadmatīva, esmu dzirdējis tūkstošām reižu, bet šodien es domāju, kā to saprast, šādu uzaicinājumu sataisiet tam kungam ceļu, jo pirmajā brīdī, kad es viņā nopietni ieklausos, manī uzpaiksnī kaut kas no protesta, jo tas izklausās pēc dodiet ceļu. Sataisiet, tur nāk viens kungs, paiet viss malā. Viņš ir svarīgāks par jums visiem, viņam jātiek uz priekšu pirmajam. Un tad es domāju, vai tad Dievam būtu grūti pašam sev pašķirt ceļu, pabīdīt malā ļaundarus, iestumt grāvī grēciniekus, paņemt savā paspārnē taisnos un vecās derības psalmos mēs bieži lasām šādas cilvēku cerības, un arī šodien dzirdētajā psalmā kaut kas no šī toņa ieskanējās. Ka nāks kungs, un viss būs tīrs. Tomēr Bībulē mēs redzam, ka šīs cerības nepiepildās. Jo Jēzus tēvs neiestum grāvī grēciniekus un neuzstājas kā par visiem citiem vissvarīgākais. Šis stāsts ir pavisam par kaut ko citu. Vismazākajā no Amerikas štatiem, Rhode Islandas galvaspilsētā, jau gadiem var piedzīvot neparastu rituālu. Katru vakaru, tieši pusdeviņos vakarā, pie pilsētas bērnu svimnīcas lielajiem logiem sanāk un sasēžās vai tiek atvesti mazie pacienti, lai gaidītu ar labu nakti gaismas. Kas tās par gaismām? Vai tās nāk no kāda debesīs lidojoša ziemeļbrieža? Nē, nepavisam tā. Katru vakaru pusdeviņos visas ap svimnīcu esošās viesnīcas un restorāni, netālu esošā universitāte un visa citas veida iestādes uz brīdi pamirkšķina ar gaismām. Novēlot bērniem ar labu nakti. Ieslēdzot un izslēdzot, ieslēdzot un izslēdzot. Kā tādu noslēpumainu vēstījumu Morzes ābeces valodā. Un arī, ja garām pa ielu brauc policisti vai ugunsdzēsēji, viņi pusdeviņos vakarā uz mirkli ieslēdz un izslēdz savas bākugunas. Patiesībā arī pie mums esmu ko tādu dažkārt, bet nu reti redzējis. Piemēram, Valdvalčos vienu policisti tādā veidā reiz pasveicināja kādu bērnu, kurš kaut kādu iemeslu dēļ tiem māja roku. Vai kāds mans radinieks, kurš visu mūžu strādājis neatliekamā palīdzībā, vienmēr tumšajā dienāks laikā braucot garām savai mājai Ventspils šoseis malā uz mirkvu ieslēdz zilās ugunis, lai vēstītu, es te esmu, ar mani viss ir labi, es dodos tālāk. Bet Rhode Islandas galvaspilsētā tā dara katru vakaru. Pat visi autovadītāji, riteņbraucēji un pat gājēji, esot blaku svimnīcai pusdeviņos vakarā pamiršķina ar savām auto, velosipēdu vai telefonu gaismām, sūtot sveicienu bērniem, kas svimnīcā. Tāds sīks žests, kas vēstī, mēs domājam par jums, mēs atceramies par jums, veseļojieties ātrāk, mēs gaidam jūs mājās. Un par šo ar labu nakti rituālu ir jāsaka paldies kādam māksliniekam, kurš svimnīcā darbojās kā brīvprātīgais, palīdzot bērniem uzīmēt un izīmēt no sevis ārā cerības un vēlmes un gaidas, un kādā vakarā
braucot ar velosipēdu mājās, viņš atskatījās uz vēl gaišajiem svimnīcas logiem un iztēlojās, ka ar šiem logiem tīra zobas, liekas guvēt, klausās vakara pasakas, iedzer savu zāles, un tad viņš iedomājās pazipsnīt šiem logiem ar savu vilo ķivērs vukturīt, pasignalizēt ar gaismu vienreiz, otrreiz, trešoreiz. Nu, varbūt kāds bērns tieši šajā brīdī stāv pie loga un skatās uz turienu, kur palikušas viņa mājas. Un tad mākslinieks sāk aicināt citus darīt tāpat. Vakara tumsā sūtīt šos gaismas sveicienus. Un tā tas sākās. Un bērns sāk gaidīt šo guvētiešanas laiku simnīcā pavisam citādākā iepriekš. Katru nakti pilsēta viņiem pamiršķināja un zipsnīja ar gaismām. Un bērns sāk atbildēt ar saviem telefoniem pretī. Gaisma bija sākusi zipsnīt pusdeviņos vakarā visā viņu pasaulē. Tur ārā ar svimnīcas logiem nebija pilsēta. Tur nebija pilsēta, ka viņi ir vienaldzīgi, kuri vienkārši skrien viņiem garām savās gaitās, neko savā ceļā neredzot. Tur ārā bija cilvēki, kas atcerējās par viņiem, kas novēlēja tiem ar labu nakti, kas sataisīja ceļu naktī, kas tuvojās. Nolīdzināja dienas sāpes un asumas, piepildīja radušās plaisas ar gaismu zeltu. Un tad viņi gāja guvēt. Un no šīm mazajām gaismām mainījās arī viņu naktis. Tās vairs nebija tik baisas, tik vētrainas, tik garas. Varbūt tieši tā arī šajā pasaulē piedzima Kristus. Piedzima Ziemassvētki. Ko nozīmē sagatavot kungam ceļu? Pirms pāris dienām man ienāca prātā, ka mēs nekad neesam tā pa īstam novērtējuši, ka apustuls Pāvils, līdzās visam, ar ko viņš nodarbojās, ir bijis arī liels dzejnieks. Jo tieši viņš atrada ļoti neparastu tēlainu veidu, kā runāt par Dievu Jēzus garā. Viņš teica, Dievs ir augļu groziņš. Jā, jūs nepārklausījāties. Dievs ir kā tāds groziņš ar daudz un dažādiem augļiem. Dievs ir gars, un garam ir augļi, un kur gars ir kungs, tur ir brīvība, un gara augļi ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Sagatavot kungam ceļu ir sagatavot ceļu tādai dzīvei, kurā mīlestība ir kungs, kurā miers ir kungs, kurā prieks ir kungs, kurā izturība valda, kurā krietnums dominē, kurā uzticamība ir kungs, kurā lēnprātība valda, kurā savaldība dominē. Dievs ir šo augļu groziņš. Viņš nestos sevī, un viņš nestos mums, un tie grib piedzimt mūsos, un tie grib augt no mums tālāk šajā pasaulē. Tāda dzīve nāk pie mums adventa laikā. Tāds dzīves iespēja. Arī tad, ja mēs sēžam un lūkojamies tumšajā pasaulē, arī tad, kad vairs nedzīvojam, bet tikai reaģējam, arī tad, kad jūtamies iepratī visam, kā es biezi stiku. Arī tad, kad dzīves ceļš šķiet pārakts un vai sašaurinājies līdz grūti izejamai takai. Vai kad jūtos dzīvē iestrēdzis kā sastrēgumā tilta vidū. Tad man tomēr par spīti visam ir kaut mazliet jāiztaisnojas un jāpaceļ galva un sirds, jo tur tajā tumsā ir kāda mīlestība, kas man pamirkšķina, kāds prieks un kāds miers, kurš man saka, es te esmu. Es joprojām te esmu un gaidu tevi mājās. Tur tajā tumsā ir kāda labestība, kaut kas, kam es tomēr varu uzticēties, un par šo visu vēstīja kāds bērns, kurš reiz piedzima. Katrs cilvēks arī ir svētā gara augļu groziņš. Katrā cilvēkā ir visi šie deviņi potenciāli, deviņas sēklas, Kristus gara daļas, deviņas gaismas, bet varbūt deviņas dzīvības. Es negribu turēt šo gaismu tikai sevī. Es gribu būt pilsēta kalnā,
Un mēs katrs esam pilsēta, kurā ir deviņas gaismas. Patiesībā nakti pārdzīvot nemaz nav tik grūti, ja vien ir kāds, kurš tev novēl ar labu nakti. Pārdzīvot ar mieru un savaldību, ar izturību un krietnumu, arī kad mēs neredzam, kad mēs baidāmies, kad mēs nesaprotam, kad mēs neceram, kad satumstam. Kā sagatavot gaismai ceļu? Nu, laikam vienkārši atceroties par tiem, kas tumsā. Neskrienot visam pāri, nedomājot tikai par sevi, bet esot kā Kristum, kurš ir gaisma, kas spīd visiem. Un arī nekad neaizmirstot, ka mums katram, lai arī varbūt nevienmēr, ir tāda sajūta, ka mums ir deviņas gaismas vai deviņas dzīvības. Bet mums katram tomēr ir kāda gaismiņa. Mums katram kaut kas ir. Vai tad, kad mēs braucam, vai ejam, vai stāvam, un ne jau tikai telefonā, bet kaut kur daudz, daudz dziļāk mūsos kāda gaisma, kas nāk no mūžīga avota. Kristus gaisma, kas mums par sevi atgādina, pamiršķinot, pazipsnījot. Adventu laiks mūs aicina sagatavot Kristum ceļu, Kungam ceļu. Tas nozīmē sev jautāt un vērot, kā man pazipsnī Dievs. Kā Dievs man pazipsnī savu mīlestību. Kā Dievs pazipsnī man savu mieru. Kā Dievs pazipsnī man savu labestību. Kas ir tie cilvēki, tie notikumi, tie tās pieredzes, ar kuriem un kurām tas notiek. Adventu laiks arī saka, ka uz šiem zipšņiem kādreiz ir jāgaida, ticībā, ka tie būs. Un ka kādreiz ir jābūt pietiekami vai tumsai, lai tos pamanīt. Jo tikai tad, kad ir tumsa, vai nomācies, vai krēslu, vai novakars, tikai tad var īsti pamanīt, ka tev pazipsnī. Tikai tumsā var pamanīt, ka tev pamirkšķina ar gaismu. Un man šķiet, ka tas arī ir kāds dievišķu likums. Ka bērns piedzimst tikai vistumšākajā naktī, no visām tava gada naktīm. Uz šo piedzimšanu mēs gaidām, un no viņas mēs dzīvojam. No viņas mums ir deviņas gaismas un deviņas dzīvības. Un ja varat, tad sakiet arī jūs uz to. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī mēs Dieva rokās liksim cilvēkus, kuri piedzīvo savās dzīvēs grūtības un tums, neziņu, kas ir ieslodzīti savās domās, kas neredz tālāk par sienu, kas ir kā aiz bieza stikla. Mēs šajā dienā jau īpaši gribam pieminēt visus mūžību aizsauktos bērnus. Tos, kuri ir miruši šajā gadā, likt Dieva rokās viņu vecākus un ģimenes. Mēs gribam lūgt par visiem, kas ir saukti mūžībā. Mēs ir aizlūdzam par tiem, kas ir slimi. Mēs lūdzam par Andreasu. Mēs lūdzam par mazo Dārtu, kas nu pat kristīta. Mēs lūdzam par tik daudziem un dažādiem, par visiem tiem, kurus mēs katrs savā sirdī nesam. Bet Dieva priekšā mēs arī gribam pieminēt tos, kas nesen ir saukti mužībā. Mēs lūdzam par Dzidru Liepiņu, kas mūžībā saukta 5. Decembrī, Ruti Lediņu, kas mūžībā saukta 7. Decembrī, Gintu Puriņu, kurš Dievu mierā devies 10. Decembrī, mācītāju Valdu Baltruku, kurš mūžībā saukts 8. Decembrī, un par mūžībā saukto Zigismundu Birkenfeldu. Mūžīgo mieru kungs viņiem dod, mūžīgā gaismu vai spīd viņu ceļā, vai tu smierā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi dāvājis sevi. Jēzu Kristu, ka viņš ir dzimis mūsu vidū kā bērns un izdzīvojis visu savu dzīvi, kas nu ir pabeigta un augšām celta. Un caur viņu tu esi atklājis, jo citādi mēs nesapratām un nedzirdējām, ka tu mūs mīli, ka tu mīli šo pasauli. Ka mēs esam drošībā, ka mēs esam patvērumā. Un šajā pasaulē ir tik daudz gaismas, kas mums pazipsnīja Tavu mīlestību. Ļauj mums to pamanīt, ļauj mums to pieredzēt, sajust, saņemt, satvert. Mēs Tev pateicamies, kungs Jēzu, ka Tu, mirstot pie krusta, salauzi ļaunuma kundzību lieldienu rītā. Tu atklāji mums pavisam citādāku ceļu, kā mēs varam dzīvot. Mīlestībā, labestībā, cerībā, priekā un mierā. Jā, kā mēs varam katrs būt, kā tavi augļi šajā pasaulē, kā tavas gaismas, kā tavas dzīvības. Un tu, Jēzu, kas esi augšām celts, tu mums rādi, ka tavs tēvs, kas visu dzīvu dara, darbojās arī nāvē. Un tāpēc, vai cik mēs būtu bēdīgi un cik mēs būtu skumji, vai cik kādi no mums būtu sērās, ir kāds miers, ka tavās rokās ir visi. Gan tie, kas esam dzīvi un kā dzīves būtnes, gan tie, kas miruši un augšām celti, tie, kas visu dzīvu dara. Mēs Tev pateicamies, ka līdz mums dzīvēs iespīd šis miers, šī cerība, un vai arī daudz, kas paliek nesaprasts un neatbildēts
un nekad tāds nebūs. Tik un tā ir kāds miers, ir kāda cerība, ar ko mēs varam dzīvot. Un tāpēc mēs tev lūdzam, Kungs, vai tu esi ceļš mūsu dzīves ceļos. Un vai tava godība var atspīdēt tik vienā cilvēkā. Un vai mēs varam tava gara spēkā ļaut, ka visam dzīvajam ir tavā priekšā tiesības būt un dzīvot. Tavās rokās mēs liekam šo dienu, šo laiku līdz Ziemassvētkiem. Mēs lūdzam par visiem, kas ir slimi un saslimst, par visiem, kas ir miruši un mirst. Mēs tavās rokās liekam visas lietas, un tev uzticam arī katru sevi. Mēs lūdzam par cilvēkiem mums līdzās, par tiem, ar kuriem mēs nevaram satikties, par tiem cilvēkiem, no kuriem mēs nākam un kas mūs ir veidojuši, ne tikai par tiem, kuri mūs ir svētījuši, bet arī par tiem, ar kuriem mums kaut kas ir samazgojies. Ļauj, Kungs, ka varbūt šajos Ziemassvētkos kaut kas atraisās un kaut kas izgaismojās. Un kāda gaisma arī atspīd tur, kur šobrīd gaismas nav. Mēs lūdzam par tavu draudzi un baznīcu, par visām vietām šajā pasaulē, kur cilvēki meklē tevi, kur mēs meklējam tevi, mūsu dzīves un dzīves pilnības avotu. To visu mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu, tavu dēlu. Āmen. Mūsu Kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārvauza, un deva to saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dot. To dariet mani pieminēdām. Tāpat viņš ņēma arī biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams. Ņemiet un dzeriet visu no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem top izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikkārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdām. Un cikkārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā Kunga nāvi un augšām celšanos. Tiekams viņš nāk. Āmen. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Šodien un vienmēr. Āmen. Sēsīs atbalsts ar spēku, atgriezies.
Atcerieties, cilvēki, atstājiet jau veco grēku, Dievs pie jums nāk žēlīgi, Dievam ceļu līdzenu, sataisiet ar steikšanu, grāvas lejas pilnas dariet, kalnos zemus cik vien pāriet. Kas tam kungam patīk šķietas, tam būs klājām taisnām būt, skaidram tīram visās lietas, kas grib viņa valstī kļūt. Ko tas kungs ir runājis, to viņš arī piepildīs, drīz noredzēs visā miesa, amen, tas ir tiešām tiesa. Ir trešā advents svētdiena, un mēs lūkojamies uz Ziemassvētkiem, kas šajā gadā, protams, būs pilnīgi citādāki, nekā tie ir bijuši līdz šim. Katru svētdienu, Lutera baznīcā ir iespējams saņemt svēto vakarēdienu no 12:30 līdz 14:00. Šajā trešā advents svētdienā baznīca būs vaļā vēl stundu ilgāk, lai vecāki varētu pieminēt savus mūžībā sauktos bērnus. Bet Ziemassvētkos, domājot par to, vai mēs katrs varētu kaut uz mirku, pavisam maz, bet tomēr šo Ziemassvētku sajūtu ar visām maņām satvert, baznīca būs vaļā. 24. decembrī no 10. līdz 3. 25. decembrī un 26. decembrī no 10. līdz 8. vakara. 25. decembra rītā no 10. līdz 12. būs arī vakarēdienas. Un arī vecgada vakarā no 6. līdz 8. vakarā šeit baznīcā varēs ienākt, varēs saņemt vakarēdienu, varēs pabūt mierā un klusumā un izlūkties svētību tam gadam, tam ceļam, kas mums katram priekšā. Paldies jums par šo brīdi, paldies, kas veido šo dievkalpojumu, šo svētbrīdi. Paldies mūziķiem, atbalstiet Rīgas Lutera draudz, un vai mūsu kopīgais darbs un mūsu kopīgā pieredze patiešām nāk daudziem tuvumā un tavumā par svētību. Lai jums jauk šī diena un tiekamies nākamreiz Lutera baznīcā, Tornikaunā, digitāli. Paldies jums! Slow.